Atgādināsim, ka Latvijā 2006. gadā atteicās no iesaukuma obligātajā militārajā dienestā un kā informēja valsts premjerministre Laimdota Straujuma un aizsardzības ministrs Raimunds Vējonis, valsts pagaidām neplāno atjaunot jauniešu iesaukumu Latvijas armijā. Valdības galva norādīja, ka šodien nav draudu uzbrukumiem ne uz vienu Baltijas valsti. Mēs esam NATO, kur tiek veidotas ātrās reaģēšanas vienības un mums visdrīzāk ir vajadzīga mūsdienīga militārā tehnika, nevis obligātais iesaukums militārajā dienestā, norādīja Laimdota Straujuma. Savukārt pēc pagājušās ministrijas sēdes ministrs Raimunds Vējonis paziņoja, ka Latvijā jau ir profesionālā armija, kuru ir nepieciešams nostiprināt. Tomēr mūsu kaimiņu valsts Lietuva jau no šī gada pārēc atjaunot obligāto militāro dienestu, iesaucot dienestā jauniešus vecumā no 19 līdz 26 gadiem. Šo Lietuvas valsts aizsardzības padomes lēmumu vēl vajag apstiprināt valsts parlamentā.